Latvijas dzelzceļa ritošā sastāva servis un Latvijas mobilais telefons piedāvā Eiropas čempionāts autokrosā Bauskā Mūsas trasē 25. un 26. maijā. Atbalsta Cēso alus, saldējums mājas un gaļas pārstrādes uzņēmums nākotnē. Informē LTV 7, Delfi, Draugiem LV un Radio Star FM. Biļetes biļešu servisa kasēs. Tiekamies Bauskā Mūsas trasē 25. un 26. maijā 2011. Vairāk info mūsa.lv.